Cienītā Latvijas universitātes saime, akadēmiskie mācību spēki, darbinieki, studējošie. Vispirms jau iesākot šo semestri, es gribu visiem jums novēlēt daudz izcilu panākumu studiju darbā un pētniecībā. Šo kalendāro gadu mēs esam iesākuši tradicionāli, kā katru gadu, pasnieguši balvas tiem mūsu kolēģiem, kam iepriekšējā kalendārā gadā ir īpaši veicies pētniecībā. Šīs balvas tika pasniegtas trīs kategorijās. Pirmkārt, tiem no mūsu jaunajiem kolēģiem, kam ir bijuši izcili promocijas darbi aizvadītajā gadā. Otrkārt, mūsu akadēmiskam personālam par izciliem sasniegumiem pētniecībā, izciliem sasniegumiem zinātnē. Un treškārt, mūsu kolēģiem par zinātnisko skolu izveidošanu. Gan šīs kategorijas pašas par sevi, gan darbu saturs, par ko šīs prēmijas tika piešķirtas, pierāda, ka Latvijas universitātes vēlme būt vadoša zinātnes universitāte Latvijā un ierindoties spēcīgāko Eiropas universitāšu vidū ir pamatota, pamatota reāliem darbiem, pamatota reāliem sasniegumiem. Tāpat šogad mēs piešķīrām balvu mūsu labākajiem neakadēmiskā personāla kolēģiem, tiem no jums, kurus internetu vidē veiktajā aptaujā visbiežāk bija minējuši universitātes studenti un universitātes darbinieki. Tāpat tika piešķirtas balvas arī skolotājiem, tiem skolotājiem, kuru audzēkņi aizvadītajā gadā vislielākā skaitā ir iestājušies Latvijas universitātē. Šī balvu ieguvēja sarakstā es apzināti šodien neminu vārdus, jo saraksts ir ļoti garš un aicinu katru no jums ieiet Latvijas universitātes mājaslapā un sadaļā pie jaunumiem paskatīties konkrēto balvu ieguvēju vārdus un sasniegumus, par kuriem šīs balvas ir piešķirtas. Latvijas universitātes studējošie darbinieki vienmēr ir bijuši ļoti aktīvi mūsu valstī, mūsu zemē nozīmīgos brīžos. Un arī šoreiz es aicinu jūs visus 18. Februārī referenduma dienā aiziet uz balsošanas iecirkņiem un ļoti noteikti paust savu viedokli par to, kā latviešu valoda mūsu zemē ir vienīgā valsts valoda. Un pašā nobeigumā es gribētu novēlēt studentiem šī semestrī daudz interesantu, aizrautīgu lekciju, daudz labu profesoru, ieinteresētu profesoru un mūsu akadēmiskam personālam es gribētu novēlēt daudz jaunus sasniegumus pētniecībā un, protams, daudz motivētu, ieinteresētu studēt gribošu studentu.